Jadviga! Jadviga! Ielaid! Ielaid, Jadviga! Ko tad tu te? Ja tās tev te ieraudzīs, tu dabūsi kaut ko citu. Ielaid, Jadviga, nav nožāloši. Īči, klapči, īči uz stanta. Nu, tu atkal te? Jēzus, Marija. Kur tad gaidi? Ko tad tu te? Neesi pieguļā? Ko vazājies pa nakti? Pēc sēgas atjāju. Tu tikmēr peķējies ar to čargali, ja? Noklausījies? Tad jau zini, ka nekā nebija. Neko es nezinu. Nebūtu vecais sācis meklēt. Мне ничего не было. Man tik jauna zēna nepatīk. Tūlīt jāšu atpakaļ. Aizmidzis? Neizliecies. Kāpēc ir kājas augstas un slapjas?
Jau rīts. Tu baidies, jā? Nerunā muļķības. Baidies. Ko par tevi domās? Kad nav saimniec nāks celt, un man te atradīs. Ja paši ko par tevi? Man vienalga. Man gan ne. Skaidrs. Tu tēmējās saimnieci. Nu, es tev tā, pagaidām, pakluso. Ja nu man būs bērns? Sieva? Jā. Naču? Kur tu to ņēmi? Atradu. Es pazīstu, tā ir Nārbuļu lauce. Brīnums, kā te gadījusies. Ja nebūtu nārbuļu, tad es brīnītos, bet ja nārbuļu... Jā. Jāsaka Pēterim, lai vada atpakaļ. Kur tu biji? Mums zirgs ir nozagts. Es jau naktī pamanīju. Gāju meklēt. Es Dievu godās neko nemanīju. Gulēju kā nosacīts. Ko mēs? Ko mēs teiksim saimniecēm? Slikti rādās. Teiksim, ka zirgs kaut kas sabaidīja vilku vai kas. Laucis atrūkās, nomet pienekļus un aizskrēja, varbūt pat atnāks mājās. Nu, bet ja prasīs, kur iemaukt? Nepamanīs, ir citi. Sievieši tik smalki tālī neskatās. Nu, bet ja prasīs, kāpēc tik švaki bija sapīt? Es viņu vecīt nepinu. Jā, tu būsi tas labais un es tas grēkāzis. Kamēr es zirgam pakaļ skraidītu uz smalku krāts. Nē. Tu zini, tu vari teikt, ko tu gribi, es teikšu taisnību. Gulēju un neko nemanīju. Kas būs, būs. Sātans, tu tāds! Čeka Lilupilis, pirmo reizi. Kur Eģigejs? Dumšs tāds. Kā es varu zināt? Jā, Diga. Pots vakarā viņu redzēja pie tava lūga. Sūti vēl tavā gultā, jā? Galīgs stulps. Manā gultā viņš nav gulējis un negulējis. Prātīgu darītu. Pašam sātā brūta patronella. Nosi man to ir redz. Ja nevar prom uzšķāk šodien virsū. Ai, bišku lēnāk. Pakas tisku! Pušķai!
Kas tev te uztempoļoja, ko? Lūk, poļska šļoha! Man jau tev neapsvesi! Jau tavs bēliņš! Viņam nepir... Pēc marga! Nē, pulta, tu maisīs pa kūjām! Ko strīdaties, kas noticis? Vecajam dēliņš pazudis, bet prasa man. Aizblandījies kaut kur. Stara govņoš! Jadvika, pasaki, kur ir Redigējs? Nu, ņēznam, Jēzus Marija, nu, ņēznam, saimniec. Un kāpēc Kazimirs tieši tev prasa? Vakarā puisis skārsties gar man logu. Bet es jau neesmu dūlu iekšā nelaidu. Būs aizgājis pie kādiem citiem sāniem mierinājumu meklēt. Katrīna teica, ka viņa naktī dzirdējusi kādu trokšņu. Alberts atbraucis pēc segas. Pieguļēsot nosals. Tad tas bija viņš, kuru naktī pie Rīs redzēju. Nu, kā gāja? Pieguļā. Ko tu tik nerunīgs varēja vismaz labrīt padot? Nekā laba nav. Kā un nemaz nav. Aco, par ko man jākaunas? Pat precētas sievas tādas lietas nerāda. Nu, tad ko tad uztaisīji? Nu, zini. Labi. Nekad tā vairs nedarīšu. Nekad? Jā, nekad un vispār. Nevajag darīt muļķības. Labrīt, saimniece. Labrīt. Man jāsaka, jāatzīstas, ka vakarnakt Kas tad, nu? Lauds pazudusi. Bija jātājās māja pēc segām un, ka gribēja jāt atpakaļ, zirgu vairs nebija. Nu, ko nemodināja, nu, ko neteica, būtu gājuši meklēt. Domāju, ka zirgs atsējies, aizgājis atpakaļ uz Līčpļavām. Domāju, Gails uz sūčups stāvot ar domā. Uz sātu īsāk joju. Bet īļēdu pie paņas Jadvigas par lūgu. A pa zirgu es vispār ja nadūmoju. I vispār, koč kāds susēds atviec zirgu. Abā! Klau, tu man varētu tā kārtīgi izstāstīt, kas pagājušā naktī notika. Jāsaka, pa visu māju, bet skaidrības nekādas. Nīc, Taņiega. Nu, nekā liela jau nebija, un lauds arī atradās. Nu, bet kā tā ķēve Liepsalās nokļuva? Ja bija piesieta, tad pat aiziet nevarēja. Oi, to gan man saimniec neprasiet par ķēvi, neko nezinu. Bet par sevi zini? Alberts gulēja pie tevis, kā Iedegējs stāsta. Pļāpkolne vīrišķis. No, man jau tu vari uzticēties. Bet ja negribi, es tikai gribu teikt tā. Turies pie Alberta. Bet esi gudra. Lai rudenī pēc labības pļaujas varētu dzert kāzas. Oi, paņi, labāks kalps par Albertu jums neatrast. Pati zinu. Un es apsolu, varēsit kā pāris palikt Nārbuļos, kamēr jaunā saimniece atrod iegātni. Bet Dievs dos, tas tik ātri nenotiks. Nu, pēc tam jau arī strādnieku vajadzēs, un ja kādam jāaiziet, tad tas būs Mēnards. Dziękuję, pani.
Tikai katru vakaru, ja? Jāierīvē katru vakaru. Lūdzu. Labs vakars. Kur Enija? Kur pats bija? Pasaulē. Pasaules gājējums sievas nav. Jau savs liktenis, viņai savējais. Mums katram savs ceļš, tu neko nevar darīt, ne grozīt. Bet par savu meitu gan tu varētu parūpēties. Tas... Tavs. Mirga vārdā Enija tādu ielika. Tas nav iespējams. Tas nav iespējams. Kāpēc? Tas bērns nevar būt mans. Bet kāzu naktī viņa... Kā? Nu, te pirms kāzām te cēlies un gulēja. Neviena cita viņai nav. Saki, kur lai sameklēja Eniju? Nemeklē. Enija nav priekš tevis. Priekš kā tad? Mīlestības slimai sirdī nevar līdzēt ne ar vārdiem, ne zālēm, ne burvestībām. Es visu esmu izmēģinājis, nelīdz. Pasaki, kur viņa ir, un es viņu atvedīšu. Labāk paliec tepat. Viņa reizēm pārodas. Nedēļu vai divas te padzīvo, pret mani un bērnu sliktu vārdu nevar teikt. Un tad atkal pazūd. Kur? Tur? Ko viņa tur dara? Sauc, gaida. To? To, kuru nāvē sev uzskata par vainīgu. Tu tur neej. Un briesmīgi. Jāsagaida tepat. Ja grib izrunāties, esi labs pret viņu. Ar ļaunu neko nepanāksi. Mani puikas izsalkušies, sēdieties pie galda, Edgariņ palīdz Uvem. Man jums ir pārsteigums. Kā? Tomāti. Katram viens tomāts. Tā, uztaisīsim sacensības. Kurš ātrāk uzsmērēs vairāk maizītes? Aiziet! Nākamgad tomātus iestādīsim. Tu, indīgi. Vai esi dzirdējis kādu nomirušu? Nu, kur tu pa visiem var piedzirdēt? Esot ar vēderu vainu. Nu, kā tad tev vēderā tā vaina? Vai tiešām pat tādu sīkumu es nevaru izlemt? Negrāb dievam, ģimī. Jo kuras tad... Vēl joprojām pie Jūra. Jūras turētais skapī un tikai tāpēc manā istabā. Nevaid. Tavā dzīvē viss rit normāli. Paskat, 3 dēli aug. Saimniecībā vedas, kaut arī īsti saimnieka nav. Alberts par darbiem uz priekšu domā kā īsts saimnieks. Jā. Ar viņu mums palēmējies. Es bieži domāju, vai ir pareizi, kā viņš iesaka, bet vienmēr izrādās, ka tieši tā arī ir vajadzējis darīt. Grožus gan nevajag palaist. Kaut arī mēs viņu pieņēmām par priekšsādnieku. Kalps paliek kalps. Es gribu sējumus apskatīt. Jāšu. Ilgi neesmu sēdējis zirga mugurā. Jā. Kā vīrišķis. Pat Jēkabs kājām gāja. Mani tēvs zirga mugurā sēdināja jau tad, kad es vēl caur vēderu apakšu varēju iziet. Puikas, es eju, atnākšu, izstāstīsiet, kurš vairāk ir sataisījis maizītes, ja? Nu, varbūt es sataisīšu. Varbūt.
Paņem tikai vecā tēva kažoķeli. Es arī gribu piegulā. Mierā. Jānēls jau liels un arī tikai pirmo reizi. Skriet laukā, skriet laukā. Es tagad būšu kaupēns. Naudu vai dvēseli? Man nav ne naudas, man nav ne vēseles. Muļķi, dvēsele ir pat tiem, kam nav naudas. Atdod zirgu. Es tagad būšu arī laupītājs. Tu vienmēr gribi tā kā es. Un ko tu mēs laupīsim? Teiksim mani. Vai tu esi ragana? Nu jā, deguns man ir pagaršs, bet raganām ir daudz garāks. Kas tev tajā grozā? Šāds zālīts pret visādām kaitēm. Ko mamma dara, kad tev sāp vēders? Parīvē. Kura mamma, jaunā vai vecā? Kā tu zini, ka mums ir divas? Kas tad tu nezina, visu pagastu zina? Mēs arī visu pagastu zinām. Kā tad? Bet ceļ uz mājām? Tur. Iesim. Nu, ejam vežot? Tu mani pamācīsi? Kas tur ko mācīt? Pats redzēsi. No pukšķei. Būs tā spēlīt jāpēc. Vēlos. Nepiesauc nelabo. Kā tad tu? Tu nesēsi. Kāda starpība? Liela. Kāda? Priekš kam tev galva? Domā pats. Mēs nebijām apmaldījušies. Labi. Saņem savus puikas, Katrīna. Dieži lielajās, bet mājas katrs uz savu pusi rādi un abi nepareizi. Uve! Uve, kā izmazgāt? Ko tu savu vainu gribi izpirkt, ka meties palīgā nesaukt neaicināta? Uve! Kā izmazgāt? Jā, toreiz es slikti izdarīju. Izmisumā. Vienī bija par matu no nāves. Bet nu jau drīz 10 būs laiks naidu izmazgāt. Runāt, tavu meita vesela, bet mans dēls kapos. Ar tavu lāstu visas nelaimes Nārbuļos sākās. Vai to viegli aizmirst un padarīt par nebijušu? Nelaimes sākums bija daudz agrāk, kad tu un Jākabs neļāvāt Enejai ar Jūru apprecēties. Nu, tad jau mēs esam kvitā. Nē, esam visi. Mums vienīgais mazdēliņš nedabūja pat pirmā elpas vilcienu, bet tev rauj 3 vareni zeperi. Nedomā, neskauž, un ja tu gribi izlīdzināties,
Paldies. Sveiki, pieguļnieki! Sveiki, saimniece! Janel, ko tu te dari? Priekguļā mēs ķērām vēžus. Melns ieiet un sarkans iznāk. Janeli, kas tas ir? Edgars pirtī. Redzi? Vēzis arī ne tikai Edgars. Tu bieži ķer? Šogad pirmo reizi. Par godu Janelim. Lūdzu. Es nemaz nezināju, ka te dzīvo vēži. Es to atklāju pagājušo vasaru. Un kāpēc tad nepacienāji? Domāju, ka saimniece pati zina. Un kā tad es to varu zināt? Janelīte, mums tā kā būtu laiks uz mājām. Ne mūžam palikšu pa nakti. Vecmamma atļāva. Lai nu paliek. Citādi pieguļnieku nakts izputēs. Tev nesals? Nē, man ir vecā tēva kažociņa. Nu labi. Cik garšīgi. Sāls tikai trūkst. Toties, cik daudz diļu. Kur tad tik vēl, saimniece? Vai tāpēc tu tik ilgi sēdē, lai mani sagaidītu? Vai es vainīgi, ka puiši man liek pašklāt? Vainīgi ne, bet man liekas, ka tev patīk. Kas, etiķējs? Vai tad tā nav? Ņēpes dūt. Pat ja tā būtu, viņš man pa jaunu. Un turklāt tēvs bargs, kamēr nauda nebūs sapelnīta, tikmēr par precēšanos nekā. Un tad jau es būšu veca meita. Bēdīgi. Jā. Bet tu saimniec gan oda kā īsta diļu dobe, kurā mežā tad dilles aug. To tu varētu pajautāt Albertam. Jā, viņš man būtu daudz piemērotāks, tikai kā rādās kāda cita jau ir uzcerējusi. Jadviga, vai tu maz apjēdz, ko tu runā? Jā, es redzu. Šīm mājām ir vajadzīgs saimnieks, un viņš neatteiksies. Muļķības. Ja tu gribi viņu ņemt, un es noskatījusies, tad ņem. Ja vari paņemt. Varu. Varu dabūt tik vienu, kam acīs paskatos. Un būt droši, ka viņš gribēs manu miesu, nevis mantu. Nu, paņi Jadviga, tu dajoši. Bet ja es uzzinošu, ka tu esi izlaidusīs ar Albertu, asins škeis. Nu, ne jau manas asinis šķīdīs. Santala buļļos. Jābrauc uz Lieplejām. Likšu Albertam jūgt zirgu un Janēls, lai paskrien ar stību. Bērnam tādas lietas redzēt vēl ir par agru. Es labāk pati.
Ei, nu ej! Kā tas izskatīsies? Ko Lieps par tevi padomās? Nē, saimniece neklājas ar stību skriet pa putekļiem. Pakaļ govī. Vai dienīgi maz? Maz gan. Jādvigies. Jadvigai runkuļi labs jāšķina un jākapā cūkām. Nu, vai tad uz mūžu brauc? Kad atgriezīsies sašķīs? Bet man šķiet, ka pusdienas laikā būtu vislabāk. Tā jau šķiet, viņi ir apsviedīgi, bet dažreiz grozās uz vietas. Darbi neiet uz priekšu. Nav Jadvigai nekādas vainas. Ko tad tu gribi, lai kalps skrien uz acīm kristams kā saimnieks? Albert! Albert! Redz, cik rāma. Un dumi arī. Vienreiz gadā tik vajag. Kā ar maksu? Nu, kaimiņu būšana. Pasveicina saimnieces. Kāda linurāža gaidām Nārbuļos? Nekas dišs nerādās. Pavēl iesējām augstā pavasara dēļ. Tā visā Latvijā. Tāpēc valdība jau sola lielas prēmijas tiem, kas nodos valsts monopolam. Teikšu saimniecēm. Jā, pasaka gan, bet manā vārdā nesola. Tur augšā atkal var nošaut greizi un tad... Vai tad? Kā vai tad reiz idejas par Linu skandālu? Beļģijas komerctiesa uzlikusi arestu no Latvijas ievestajiem liniem. Ap 300 tonu pūst ārzem noliktavās. Padomā, tie ir miljoni. Un kas vainīgs? Vai tad es zinu, vai tā mums ko stāsta? Cik avīžnieki izošņā tik ir? Varbūt, ka tie ārzemju gudreņi mūs jau apšņaukuši. Muļķus var apšņaut. Bet duraki augšā nesēž. Nu, kāds labums jau noteikti kādam tiek. Skatos, jaunu grīdu esat ielikuši. Nesen nokrāsojām. Tad jau gan. Dzird atkal vairāk 100 laukstrādnieku braukšot no Polijas iekšā. No taviem radiem arī? Nē. Diez vai. Es nezinu. Esam pašķīrušies, kopš es šeit. Nezinu, diez vai. Mēs gan avīzes lasām. Ai, šausmītas notika. Vai, skatos smuku bildu, jaunkundze. Bet gandrīz bez nekā. Jēzus, Broncīts, priekšā knap pāršaku, man pakaļpusē drusku garāks, bet mugura plika līdz pirkskaulām. Tas ot jaunmodīgais peldkostīms. Vai, nu tālāk jau vairs nav kur iet, jā. Tā jau avīzē arī bija rakstīts. Nu, drīz jau mūsu meitas uzraus svārkus uz Cīgalu. Ko? Varbūt mainīs, jau no ievēlēsim. Nezinu, par ko balsot. Kā nezinu? Nu kā nezinu? Zemnieks balso par Zemnieku savienību. Tā jau saimnieku partija. Tev netur tikpat kā par saimnieku? No. Balso par Zemnieku savienību, skaidrs? Labi, paldies, saimniec. Jadvigā. Tad nu es iešu. Paskat, cik skaista vieta. Iegriez. Teikšu kā. Tak, šeba, vajag padarīšanām. Nu ko, pasēņosim? Saimniece jau ar Janelu šorīt bija, gandrīz nekā nedabūja. Mēs varbūt varam atrast kaut ko labāku. Man? Šie atbraukuši? Nē. Nu.
Kā to saprast? Lasi, lasi. Jauniem cilvēkiem zem siltām vasaras debesīm daudz, kas var gadīties. Na, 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 Tu pēc manis nemaz neesi noilgojusies. Ej, no kurienes es nācu? Tu esi greizsirdīga. Ja tu esi greizsirdīga, tad tu mīli mani. Mīļā. Mīļā. Tu patiesi vainīga. Tu atgrūti mani. Tu patiesi vainīga, ka es apkārt klenderēju pa krogiem un godiem spēlēdams. Es neesmu nevienai sievietei pieskāries. Dzirdi, nevienai citai. Tikko es pastiepu roku, tā es ieraugu tevi. Un es nevaru dzirdi, es nevaru bez tevis. Tu dziedi sen izdziedātu dziesmu. Kādreiz tu biji pieglaudīgāka un karstāka. Tikko mēs saprecējāmies, tā atsal. Kāpēc? Pasaka, kas ar tevi notiek? Kāpēc tu bēguļo un vairies? Kāpēc Jūris santumojās? Ieraugot man uz krūtīm šo te. Tu man gribi to atņemt? Tas ir tavs varas apliecinājums. Ko? Atbildi. Aha, tagad es saprotu. Kāpēc Jūris. Tas bija viņam kaklā, ja? Tas bija viņam kaklā, un tu viņam to atņēmi. Un tad, kad tu viņam to atņēmi, viņam vairs nebija kur likties un atlika tikai pakārties. Tu tagad zini cilu pāri mani? Nē. Dzīvo vien. Juris mīlēja un mīl vēl tagad, tāpēc viņš nespēja. Bet tu atdod man to ķēmiņu un dzīvo mierīgs. Nē. Es nevaru bez tevis. Dzirdi, nāc mājās. Nāc mājās. Mums ir meita. Dzirdi. Dzīvosim kā cilvēki. Dzīvosim kā cilvēki. Es neiešu. Pagaidi. Pagaidi.
Ja tu negribi iet mājās, tad mēs paliksim šeit. Abi divi. Dzirdi? Kā viens ar sievu. Ko tu te dari? Līdz nāvei, kā zāle pār izskapti. Man dvēseli čūskām un krupiem par barību. Gatavojiet operācijai, māsa. Kas viņam ir? Tikai neuztraucieties, dārgie vecāki. Kāja lausta diezgan nelāga, man jāsaka. Bet mēs darīsim, ko varēsim. Mums tās fona, 2 laustās ribas ir nieks, un vēl puika ir dabūjis smadzeņas, atricinājumu par laimi nesmagu. Viņam jāpaliek slimnīcā? Bet, ko jūs iedomājaties? Es teicu, uz operāciju, nevis ratos uz mājām. Piedodiet, es neapjēdzu, ko es runāju. Vediet savu kundzi mājās, viņam var atpūsties.
Viss būs labi. Būs labi. Bērniem labi dzīst, kājas augs. Es Eniju redzēju Rijā. Kā tā? Es te biju. Un Jūru redzēju. Pakāršos. Nu, tas nevar būt. Es redzēju. Nestāst nevienam. Policija uzlošanās sāks visus izprašņāt. Man nevienam nekas nav jāslēpj. Es nebiju svešā Rijā ielīdus. Četri vēji iet pa lauku, četri vēji manī mīt. Vēslota mūžas laukā, nevar vējus saslaucīt. Saslaucīt.